Šis ir pieci. Nākamā pirmdiena Mārupē notiks viens no Ghetto Games projekta noslēguma pasākumiem, un šogad Ghetto Games realizēja sporta aktivitāšu sēriju Ghetto Games Mārupē, kas visu sezonas garumā piedāvāja sportiskas aktivitātes Mārupes jauniešiem un vietējiem iedzīvotājiem. 8 turnīrus ielu basketbolā, 16 turnīrus futbolā, 6 turnīrus florbolā un 60 treniņus ielu vingrošanā. Un tātad... mums šodien 5LV studijā. Antons Semeņaks, sveiks! Ghetto futbola koordinātājs un vadītājs. Jā, sveiks, čau visiem, čau visiem! Super, un vai tu vari, sāksim ar to, pastāst vairāk par šo projektu, Ghetto Games Mārupē? Jā, tātad Mārupes doma mūs uzrunāja, un mēs, protams, esam atvērti pret jebkuru no pašvaldībām, un labprāt attīstam un parādam Ghetto Games visā savā krāšņumā arī tur. Un tātad tu jau... Pastāstīju par skaitļiem, jā, tātad 16 nedēļas no maija sākuma līdz augusta beigām notika šitie turnīri, ļoti skaļi aizvadīti, protams, vietējie iedzīvotāji nebija priecīgi no sākuma, bet pēc tam viņi pierada un es domāju, ka dažiem varbūt arī patika. Mums bija sūdzības kaut kādas ienākušās par... Jā, bet tas viss ir sīkums salīdzinājumā ar to gandarījumu un ar to baudu, ka tu redzēji cilvēku un spēlētāju emocijas. Līdz ar to es uzskatu, ka viss pozitīvi galā. Un jā, šo pirmdien, tuvāko pirmdien, būs noslēguma pasākums. Tātad futbolā tas lielais fināls. Mārupē. Mārupē, jā. Mēs pamainījām futbolā formātu 6-6, jo Grīziņkalnā mēs parasti spēlējam 3-3 un visur citur Latvijā, jā, mēs piekopjam šo mini-mini futbolu, jā, 3-3, bet šeit izdomājam uztaisīt, tātad balstoties uz infrastruktūru, kas mums bija pieejama. Mēs uztaisījām turnīru 6-6, parādījās jaunas komandas, jauna auditorija, tie, kas mums nepiedalījās. Agrāk Grīziņkalnā viņi tagad saka... Tagad arī viņiem bija iespēja. Tagad viņiem arī bija iespēja piedalīties pirmkārt Ghetto Games pasākumos, otrkārt viņi arī uzzināja kaut ko par Ghetto Games un nu jau vairākas komandas arī sāka piedalīties arī Grīziņkalnā. Un arī otrādi notika, ka komandas no Grīziņkalna, piemēram, tur 3-3 viņi apvienojās no trim komandām savāca vienu un spēlē Mārupē. Līdz ar to bija arī ļoti interesanti skatīties to spēlētājs, tad, nu, kā tad viņi uzvedās mazākos laukumos, kā viņi uzvedās lielākos. Basketbolā formāts nemainījās, florbolā un basketbolā viss tas pats, bet arī ļoti interesanti bija vērot to, piemēram, kaut kādas jauniešu komandas tieši. Jā. Jā, viņi, piemēram, no Mārupes uz Rīgas centru, uz Grīziņkalnu nebrauc, jā, bet te viņi varēja izpausties. Nu, caur nedēļu, sanāca tā, ka caur nedēļu basketbols, caur nedēļu florbols. Un futbolā, atkal pie futbola, tur laukums mainījās, tu jau minēji, bet vārti. Vārti ir lielie, trīs reiz divi. Jā. Jā, trīs platumā, divu augstumā, līdz ar to ir jāspēlē arī ar vārtsargu, un kā parādīja šī sezona, tad vairāk plusu bija tai komandai, kura bija ar vārtsargu. Tātad, nu, tomēr vārtus kaut kā ir jāaizsargā, un kad stāv viens spēlētājs, tad diez vai viņam nav tāds skills, lai aizsargātu savus vārtus. Līdz ar to kopumā ļoti jautri un skaļi aizvadītas, nu jau 15 un būs 16. Pirmdiena. Mārupē, cerēsim, ka nākamgad arī varēsim tur atgriezties, varbūt ar jau uzlabotu infrastruktūru. Un jaunumiem. Jaunumiem un tā tālāk, vēl vairāk treniņiem, vēl vairāk aktivitātēm. Un par ko cīnīsies lielajā noslēguma pasākumā 25. Par, komandas? Nu, būtībā futbolā par Mārupes futbola, tad par Mārupes 6-6. Čempioniem, jā, Mārupes čempioni futbolā 6-6, jā, visādas balvas no Ghetto Family, no Latvijas futbola federācijas, nu tad tur pilna pakete ar balvām, jā, varēs būt komandas priecīgas. Lielais kauss arī ir kaut kāds? Jā, noteikti. Jā. Un basketbolā, tātad tā kā basketbolā mums nekas un florbolā nav mainījies, viņi to turpina cīnīties par rangu. Jā, un lielais superfināls, par ko mēs parunāsim nedaudz vēlāk, jā, būs sestdien. Tātad Mārupē tā kā viss beigsies, bet tie punkti, viņi ir vēl cīņā par iekļūšanu superfinālā. Kādus konkursus vai šovus vēl varēs sagaidīt no šī noslēguma pasākuma? Jā, tātad būs visdažādākie priekšnesumi gan no dejotājiem, no visādi mākslinieska uzvedumi un tā tālāk, tā kā uz centrālā laukuma, kā parasti, jo basketbols noteikti, tad jā, 16. Nedēļa notiks basketbols, būs arī turnīrs 1-1 florbolam, blakus paralēli. 1-1? Jā, florbols 1-1, arī diezgan skatāmi.
Tātad viņi spēlē uz tādu laukumu 8x8 plus varbūt pat mazāk. Kaut kāds 5x5 laukumiņš un tad viņi tur spēlē viens pret viens, tur 3 minūtes. Un visi spintotāji tur jā, jā, tur ir ko redzēt. Un tas tāds skatāms. Ja lielā spēle, kur 3 pret 3 spēle, nu ir skatāmi, jā, tur visādi momenti un tā tālāk, protams, tas ir galvenais un pamatā. Bet kā šova elements, kā izklaide, un arī pats turnīrs un sacīksti, un tas viens pret viens ir forši tāds kaut kas jauns šo sezonu. Tas arī floorbolā notiks, futbola arī visi dažādākie. Jā. Tur būs konkursiņi gan skatītājiem, gan dalībniekiem, kā parasti. Un tā tad būs ko redzēt. Ierastās formācijā. Jā, aicinam visus pirmdien uz Mārupi. Droši vien sociālajos tīklos arī tas viss tiks tur. Jā. Tātad, cik zināms, tad tu arī aktīvi piedalies Ghetto Games krastmala superfināla organizēšanā. Un pastāst, kāda būs programma un kādos sporta veidos notiks finālcīņas. To tu man šķiet jau teici, jā. Par basketbolu, jā. Jā, tad 30. Datums ir jārezervē visiem, jo krastmalā posmā no Vanš tiltam līdz Akmens tiltam notiks grandiozā Ghetto Games sezonas Ghetto Games sezonas noslēgums. Tad visiem visi jau atceramies 30. datums. 30. datums, jā, sākums 12. Līdz pat 9. vakarā. Tātad tāda ļoti spilgta un diezgan, kā teikt, sapakota programma. Jā, tātad 12. sākas atlases, tātad kvalifikāciju, tur apakšgrupu turnīri. Paralēli notiks tātad, tad, nu, galvenais, kas ir ILU basketbols, ILU futbols, ILU floorbols, ILU dejas. Tās ir tādas pamatdisciplīnas, kurās notiks, kurās tiks noteiktas labākās komandas visā sezonā. Tātad basketbola uzvarētāja lidos uz Ņujorku, Andra Biedriņa balva. Futbola uzvarētāja dabūs balvu no Latvijas futbola federācijas, lidojums uz Nīderlandi, skatīsies Latvijas izlases spēli klātienē. Tā kā Nīderlanda ir trešā labākā izlase pasaulē, tad būs ko redzēt un skatīsimies, kā mūsu džekiem ies. Tātad floorballs lidos uz Zviedriju, uz pasaules čempionāta spēli, varbūt pat uz vairākām. Un dejotāju balfons ir 2000 eiro. Tātad tas ir visdažādākām apmācībām, iespējams arī kaut kur lidos mācīties, kaut kādas apmācības programmas vēl, un tātad ļoti iespaidīgi. Paralēli vēl notiks ILU vingrošanas sacensības, arm wrestling sacensības, galda futbola sacensības un LGK Latvijas gumijlēcē klubs izliks savas atrakcijas, kur mazākiem apmeklētājiem un viņu vecākiem būs ko darīt, jo tur gan būs ļoti, ļoti iespaidīgi tāds vesela piepūšamā pilsētiņā un pats galvenais kaut kas jauns arī šo sezonu, vēl jauns, kur nu tad jau sezonas beigas, bet mums ir vēl kaut kas jauns, tātad tāds LGK, tas Latvijas gumijlēcē klubs featuring ghetto, uztaisīja tādu lielu matraci, no kura varēs lekt un tur arī būs šovs, tad viņš sauc ghetto jump and fly. Tātad arī pus 5:00 tur būs sacensības, kur kopējais balfons 600 eiro, arī tad kur legs ekstrēmie dalībnieki tur ar ričkiem, ar slidām, ar skeitiem, legs un smukāko lecienu, tad kurš būs iespaidīgākais, tas arī dabūs tur. Tur protams arī balfons. Jā, balfons 600 eiro. Un pirmā vieta 300, 200 un 100, jā. Piemēram futbolā starp cik labākajām komandām tiks izšķirt, nu Cik labākās komandas spēlēs? Tātad 16 komandas 16. No Rīgas un 8 no pārējās Latvijas. Tad kopā tās ir 24 komandas no tie, visas Latvijas. Tie, kas tur sezonas laikā visvairāk punktu savākuši? Jā. Tātad Rīgā, kas visvairāk punktu savākuši un Alliance'iem labākās komandas. Bija Alliance, piemēram, kur bija divi turnīri, tad starp diviem turnīriem labākā komanda. Citās Alliance futbols notika, piemēram, 4 reizes, no tiem 4 turnīriem labākā komanda. Jā, no Alliance'iem 8 komandas, no floorbolā 20 komandas un basketbolā 40 komandas. 32 no Rīgas un 8 arī no Alliance'iem. Tā ģeogrāfiskā ziņā sanāk, ka viskrutāk uzvarēt basketbolā, tā vistālāk var aizlidot. Un vistālāk var aizlidot un visvairāk arī komandas piedalījās. Jā. Tā kā tiešām būs ko redzēt un mums saplānoti visi fināli, visi šovi tā, lai viņi nepārklājas. Tā kā ja kāds grib visu redzēt, viņš varēs to izdarīt. Nu piemēram Pēc kārtas. Jā, pus 5:00. Pus 4, ne, tu līdz pateikšu precīzāk. Pus 4:00 notiek tātad fināls
ne fināls, bet sacensības tajā Jump and Fly. Mm-hmm. Tur tiešām būs ko redzēt, tas arī kaut kas jauns arī priekš mums, kaut kas jauns priekš visiem. Tad četros uz centrālā laukuma notiks Ghetto Dance, tad fināli gan komandu, gan individuālie, gan nu, tur dažādās kategorijās. Jā. Tad piecos notiek floorball fināls viens pret viens, pussešos notiek futbola fināls, un futbola arī ir tāda jauna štēle pāna saucas, kur galvenais uzdevums ir izsist gamakā bumbu. Jā, dabūt bumbu starp kājām, jā, un tas ir nereāli jautri. Mm-hmm. Spēle var beigties vienā sekundē, spēle var ilgt 5 minūtes, nu, tā kā viņi viens pret viens tur spēlē. Nu, tas ir jāredz un tas ir pietiekoši jautri. Jā, un tad beidzas futbola fināli, sākas basketbola pusfināli, šovi, priekšnesumi un 8.00, 20.00 basketbola lielais fināls un ar to arī tāds pasākuma noslēgums. Un par superfinālu runājot, kā šis fināls atšķirās no iepriekšējiem? Nu, pa lielam kaut kas līdzīgs. Jā tātad, bet vēl vērienīgāk, vēl kvalitīvāk mēs piestrādājām, to mēs mācāmies no pagājušā gada kļūdām. Mm-hmm. Mēs gribam, lai visi visu redz, lai visi uz visu paspēj. Un iepriekšējā gadā nebija tā sakārtots viens pēc otra? Nē, bija. Viss arī pietiekoši veiksmīgi, bet nu kaut kādas bija organizatoriskās tādas kļūdiņas, mm-hmm. no kuras mēs mēģināsim novērst un jau novērsām kaut kādas. Jā. Bet cilvēcīgi nevar iztikt. Protams. Un balvas joprojām tikpat lielas, varbūt palielinājas kopējais tas balfons, jo pagājuši gadu, piemēram, nebija dejas, nebija tajā Jump and Fly, nebija LGK. Tātad šogad padomās par mazajiem bērniem, ja viņi atnāk skatīties, tad vecākiem būtībā ir kur atstāt. Nu, tur, man liekas, tur būs tā, ka viņi atnāk, atstāja savus bērnus un viņi varēs tur visu dienu dzīvoties, jo plānots 10 atrakcijas piepūšamās, kuras būs bez maksas pieejamas. Jā, un bērns tur uz vietas arī pieskata. Jā, pie katras atrakcijas. Nu, būtībā nepieskata, bet... Tas, cik maziem bērniem tas ir? Jā, nu visiem, jebkuram. Nu kā, piepūšamās atrakcijas. Visiem patīk. Tev nepatīk piepūšamās atrakcijas? Nu, kuram nepatīk? Arī lieliem bērniem noderēs tā, kā tas būs. Es domāju. Nu, labi, tad pēc tiem deviņiem kaut kas notiek krastmalā vēl, vai viss ballīt beigusies un ejam prom? Būtībā jā, tad ejam gatavoties nākamajai sezonai. Palielam tā ir. Jā. Ok, nu tad noslēdzot sarunu, tagad nosauc trīs iemeslus galvenos, kāpēc cilvēkiem būtu jāapmeklē gan Mārupas pasākums, gan Ghetto Games superfināls. Tāpēc, ka ir jāredz to, kas bija izdarīts šajos 4 mēnešos, tas ir tam visam noslēgums. Mhm. To, ka tas būs ļoti, ļoti vērienīgi un ar plašiem šovu elementiem un visu kaut ko citu. Un, protams, ka tā ir labākā ballīte Rīgā. Mm-hmm. Ballīte nozīmē tādā ziņā, ka tas viss notiek skaidrā, bez tabakas, visādiem, bez alkohola un tā tālāk, tur nekas... Neko tādu uz vietas netirgos. Neko tādu nedrīkst ne tirgot, ne lietot, ne pat tuvu, un visi mūsu dalībnieki un visi mūsu lojālie cilvēki to zina, līdz ar to visi. Visi zina, kas getiņā ir jādara, un ka pozitīvās emocijas, un ka pozitīvās emocijas tieši rodās no spēlēšanas, no skatīšanas, no konkursiem, no vispārējā. Tad tomēr tas, ko jūs arī varat, tas, ko jūs parādat, ka tomēr ir māksla izklādēties skaidrā un bez visām šīm lietām pārējām. Tas ir viens arī no vispār Ghetto Games, Ghetto Family mērķiem, un mēs turpinam to soļot pa pasaulē ar šo saukli, tā kā ir vērts būt un ir jābūt. Nu super, Anton, paldies, ka atnāci. Tiekamies Mārupē un pēc tam jau Krasnalā lielajā super finālā. Jā, visus gaidīsim Krasnalā. 30. augusts no 12. Līdz pat 9. Vakarā 9 stundas actions neizmirstami. Okay. Super, 2:58 minūtes. Paldies tev, Anton, ka atnācijāt tā. Tu klausies 5 LV.